Cēsu vēstures un mākslas muzejā atklāta izstāde 19. Gadsimta moda, kas ir viena no lielākajām privātajām tērpu kolekcijām pasaulē un pieder modas vēsturniekam, māksliniekam Aleksandram Vasiļevam. Daļas šīs tērpu un aksesuāru kolekcijas iepriekš izstādīta Rīgā, Liepājā, Ventspilī un Daugavpilī, bet sīs eksponēta arī iepriekš Latvijā neredzēti ampīra stila tērpi, un izstādē bija arī Laura Akmentiņa. 19. Gadsimtā izveidojušās tādas modas tendences, kas vēlāk kļuvušas par tradīciju. Piemēram, kāzās līgavai terpties baltā. Tradīciju aizsāka Lielbritānijas un Īrijas apvienotās karalistes karaliene Viktorija. Viņa arī viena no šī laika simboliem, kuras ģērbšanās stils bieži attēlots modas žurnālos, kur arī ir viena no lietām, kas mantota no 19. Gadsimta. Aleksandra Vasiļeva izstādē 19. Gadsimta mode apskatāmi 64 tērpu un ap 400 aksesuāru. Ir tērpi, ko es esmu saņēmis kā dāvanu jeb ziedojumu. Ir tādi, kuras esmu iegādājies izsolēs Francijā, Anglijā, Amerikas Savienotajās valstīs, un, protams, daudz no tiem ir no krāmu tirgiem. 19. Gadsimta sieviešu tērpi ir ar izteiktu vidukli. Tā laika dāmu vidukļu apkārtmērs bija aptuveni 55 cm, bet lielākais aptuveni 60. Arī kurpes bijušas salīdzinoši mazas, vidēji 33. Izmēra. Ampīra stila tērpi no pārējiem atšķiras ar to, ka zem tiem dāmas nevalkāja korsetes, un tie bija bez polsteriem un veidot salīdzinoši vienkāršās formās. Tieši ampīra stila tērpu uzglabāšanai ir vislielākās prasības šajā izstādē. Tas pirmais, tas ir mikroklimats, jo audums ir ļoti tāds maiks un trausls, un ir vajadzīgs norobežojums stikls, jābūt stiklam priekšā. Un, protams, vitrīnas tērpiem tā nav tāda lēta lieta. 19. Gadsimtam raksturīga bieža tērpu maiņa, un izstādē aplūkojam tērpu viesībām, vizītēm, izjādēm, pastaigām, mājas darbiem, un īpaši tērpu līnija ir arī tā laika sēru apģērbs. Esmu pārliecināts, ka izstādē būs lieliski panākumi, un cilvēki izbaudīs šo kolekciju, kas izveidot daudz gadu garumā. Cik tieši ilgā laikā? Vai gribat zināt taisnību? Vairāk nekā 40 gadu laikā. Kā dzīst, pats mākslinieks nav daudz vietu, kur šo izstādi šādā apjomā eksponēt, un šeit līdz ar tērpiem, rotām, cepurēm, rokassomiņām un apaviem izdevies eksponēt arī mākslas darbus, kas arī daļa no šīs privātās kolekcijas. Laura Akmentiņa, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija.